Jā. Sveicināt visiem, man prieks atrasties šeit un arī prieks redzēt kopā skaitā, un tas arī sniedz savu veidu pārliecību un prieku, ka esmu šeit un var redzēt savu darbu. Attiecīgi, es esmu Reņķis, es esmu izstrādājis bakalora darbu pagājušajā gadā RTU saistībā ar Jelgavu, pilsētu tautas kvalitātes uzlabošanu, un pētniecībā es izvērtēju Kaukabotu centru pilsētu tautas kvalitāti, kā arī es izskatīju pozīcijas, cik tas ir svarīgi, kā tas motivē migrāciju un tādā veidā. Un tad jau sākšu runāt par pašu darbu. Sākumā es drusku gribētu ieskicēt pa skaitļiem, kas ir Jelgava un ko tas mums rāda. Ja mēs skatāmies Jelgava darbvietu skaitu, kas ir 25 tūkstoši, salīdzinot darbspējas vecumu, kas ir skaits viņai 34 tūkstoši, saprotams, ka liela daļa strādā Rīgā. Attiecīgi pēc Jelgavas publisko gadu pārskata ir 12 tūkstoši, vairāk par 12 tūkstoši. Tas vien norāda faktu, ka Jelgava ir savu veidu periferijas vieta, kur daudzi dzīvo, dodas uz Rīgu strādāt, brauc apakaļ, lai arī dzīvo šeit. Viņi izvēlās šeit dzīvot, tātad viņiem ir svarīgā pati pilsēta, visas komunikācijas, pieejamības, vai saistībā bērndārs un arī savu veidu rekreācija. Svarīgi ir pilsēta, viņi vēlās dzīvot šeit, viņi savu brīvo laiku visticamāk pavadīs šeit. Bet ir tas arī paaugstināts risks, arī ka šie cilvēki var arī doties prom. Attiecīgi izvēloties vai nu doties pie Rīgas tuvāk Rīgai, kas ir konkurents, varētu fiksēt kā online vai arī uz pašu Rīgu. Jo arī šis faktors rāda, ko nesim publicēja Rīgas X.com pētniecība, kā no Rīgas centra daudz dodas uz periferējām Rīgas, kas arī attiecīgi ir, es iekļautu arī Jelgavu. Tātad arī ļoti svarīgi ir to vidi, pilsētas tālu uztaisīt kvalitīvu un lai visi vēlētu šeit dzīvot. Par ko es runāju? Tas ir pilsēta telpa ietver visu, ko mēs izejam uz ielas, redzam, jūtam, saskatam, pilnīgi visu ietverot arhitektūru no ēkām, ietverot bruģu, paaugstinājumus, ietverot apgaismojumu, pilnīgu visu līmeni, ko mēs sastopam uz pilsētas, par to attiecīgi es runāju. Ja mēs skatāmies, ļoti svarīgs ielās ir pilsēta atslīmeni, kas ir iebērkās tie cokoli, kur notiek uzņēmēm darbība. Jo pilsētas centrs ir vieta, kur notiek visa kustība, kur vispār cilvēki izvēlās doties un kas ir savā veidā reprezentē pašu pilsētu. Jo centrs pilsētā ir viens no svarīgākiem elementiem, kas stāst par visu pilsētu. Un ir jāatiecīgi pilsēta tāds līmenī cokola, kur notiek visa darbība, ir vieta, kur jāveido uzņēmēja darbība, kur piedāvā tiek pakalpojumi, piedāvā preces, un ja attiecīgi šīs vietas notiek, tad cilvēkam ir motivācijas doties uz ielu, doties pasteigās, uzkavēties kaut kur un notarboties ar dažādām aktivitātēm, kaut vai neapzinoties to. Jo viņam vienkārši motivācija doties vai no uzkārt pakalpojumiem vai frizētavu, viņš dodoties tur un ķer tos pilsētas vaibus tos un izmanto visu infrastruktūru. Un svarīgi atzināties to, ka cokols gadījumā līmenis, pirmais pats līmenis uzņēmē darbībā strādā labāk tieši, ja ir kājiem gājai velobraucēji, jo attiecīgi automašīnas dodas un redz kārdinājumu, piemēram, beķerei, viņi mazāk motivēti, lai apstātos kaut vai viņiem tā vieta patīk, visticamāk viņi aizbrauks garām. Bet, ja cilvēki dodas ar kājām un ir tas pats kārdinājums, ir lielāk varbūtība, ka viņš ies iekšā, un tas savā veidā veicina uzņēmēju darbību un pilsētu jūs dzīva un rosība, jo cilvēki piesaista cilvēkus. Kas veido kvalitīgu pilsētā? Ieskicēšu mazs nians, jo es domāju, okol, pēc tam tur vairāk pastāstīs par, bet tās galvenās lietas, kas ir drošība, runāju par visu veidu drošību, gan arī no aizsardzību, no vēja, piesārņojumu, kas ir pūtekļi, trokšņi, un arī noziedzīga vardarbība, tai skaitā, kas ir arī apgaismojums labs un tā redzīt. Runājot par komfortu, nākošais tā kā bloks ir komforts. Teiksim tā, kā jūs cilvēks izejot uz ielas, jūtos komfortabli attiecīgajā vidē. K
kas ir iespējami kājām, kad viņš nav šķēršļu vai arī segums ir līdzens. Kvalitātes sēdēšanas zonas, kuras ir ar atsveltēm un cilvēks tiešām vēlas tur sēdēt un nav tā, ka viņš pēc 5 minūtēm dodas prom, jo vienkārši nevar tur nosēdīt. Un arī, kas ir no trešais bloks, ir pievilcība. Estētiskā pievilcība, arhitektūra, iespēja baudīt klimata pozitīvos aspektus, tai skaitā rudeņu, labkrikti pieņemam un tāds visāds nians, ka cilvēks vēlas tur atrasīt. Un svarīgs arī mērogs. Varbūt Jelgavas gadījumā tas ir mazāk un Latvijas gadījumā, bet mērogs arī ļoti svarīgs, lai būtu proporcionāli ielas platumam ar ēkus augstumu, lai nebūtu nospiedušas sajūta vai otrā. Un tad drusku vairāk par manu pētījumu un to, no kā es izgāju. Es izpētīju Jelgavu un piedāvāju izveidot gājēju ielu, kuru arī parunāsim vēl. Ja mēs skatāmies pašu centru, jau vien kreisajā attēlā parādās pilsētas telpas kvalitāte, redzams, kā segums ir bojāts, vide ir novecojusi, kur nepieciešama jau savu veidu rekonstrukcija. Un var redzēt, ka pastāv automašīnu dominance, ka cilvēki uzskata, ka viņiem no durvīm līdz durvīm jābrauc ar automašīnu, kas ir burtiskā nozīmē, jo šeit ir vīriešu frizētava, kur automašīna dodās pie pakalpojuma. Teiksim tā, tā vide nav tāda, lai mēs varētu atļauties bērns viens paši laist staigāt, jo jau savu veidu risks ir, un šeit mums nav iemesls uzkurēties un vienkārši tāpat pastaigāties, jo mēs vēlamies izbaudīt to dienas silto laiku. Bet, kas ir pozitīvs vērojums, redzams, ka šī Briks iela attiecīgi, kā uzņēmēja darbībā pirmā līmenī jau notiek. Ir vairākas iestādes, kur cilvēks var iegrīzties, var saņemt pakalpojumus, preces un tādā veidā. Skatoties uz Karcagu Jākabu laukumu, redzams, ka cilvēki jau kļūst drosmīgi novieto savus automašīnas, teiksim, parkos sfēros un neuztraucās par administratīviem sodiem, jo tas ir pieņemams kā norma, ka viņi to var darīt. Un fakts liecina, ka arī cilvēki pētot redzēt caur Karcagu Jākabu laukumu iet caurstaigā. Viņiem nav kavēklis, kas likt uzkavēties vai vienkārši izdzert savu kafiju vai vienkārši ar draugiem satikties sēdēt tur, lai runātu. Viņiem nav motivējuši faktori, kas arī savā ziņā liecina pretējā ielas puse, kas ir lielā iela, kur uzņēmēja darbības skatloks stāv tukši un nav aizpildīta, kas ir galvenā, teiksim, Jelgavas galvenā iela, kur īstenībā vajadzētu visai tā uzņēmēja darbībai tieši cīnīt. Bet es negribētu ieskicēt visu tādās negatīvās gaisotnēs un stāstīt, cik viss ir slikti, jo tās lietas var viegli atrast, bet arī jāskatās pozitīviem aspektiem. Kā arī, piemēram, pie Driks kanāla izveidotā pastaiga vieta, kur ir atdalīts velojoslas no gājēja ielas, un veidot savu veidu estētisku pievilcību, kur var sēdēt un baudīt skatu, savu veidu soliņu, kur ir kvalitīvi, kur var pavadīt ilgāku laiku, kur var atspiesties muguru, kas ir diezgan svarīgs elements. Protams, ir diskutējums jautājums par pēctecību un kur pēc tam dodas tas ceļš un kādā veidā, cik liela piekļuva ūdenim, bet tas ir jau solis uz kvalitīvu pilsētu telpu, kur cilvēks vēlas iet, labprātīgi uzturās un arī dzīvo. Un attiecīgi arī pa labu attēlā redzams mītava gājēja pilds, kas jau iezīmē savu veidu kursu, ka redzams ir mainīts sekums, paternas uzstādīts jau pievilcīgākas un vieta ir daudz simpātiskāk, lai gan cilvēki iet, gan arī tur tūri toties, vai arī vienkārši pilsētas viesi, kas ir ieradušies šeit. Veicot par savu pētījumu, kā jūs minējāt, man ideja ir izveidot gājēju ielu Jelgavā, un lai to saprastu, pirmais no lietām, kas būtu nepieciešams pētīt, ir saprast, kas patreiz tur notiek. Un ir bieži tiek uzskatīts, ka kājām gājēji, viņi balso ar savu iešanu, savu kustību, viņi parāda, kas kur notiek. Jo viņi izmanto, neskatoties visu faktoriem, viņi nedomājot par to jau sāk izmantot tās vietas. Šo uzskaitījumu es veicu pagājušā gada 6. maijā, kas bija saulaina diena plus 14 grādi, un tieši konstatētie fakti tika veikti Katoļu un Triks ielas krustojumā, kas ir savu veidu jau tagadējās gājējas ielas, krustojumā, kas sanāk par Driks ielu. Jā. Un tur ir tas interesantākais ir parādās, ka tiešām kājām gāja izmanto to ielu, kas ir 834 personas. Un svarīgi ir aspekts tas, ka
automašīnas, kas tika fiksētas, kas bija 258, viņas vienkārši brauc caurbrauc un neapstājas, tikai trīs automašīnas no tā skaita apstājas un izmantoja to piedāvu. Tātad viņi piesāņo telpu, nesniedz nekādu piedāvājumu pašas Jelgavas sirdī un vienkārši izmanto ceļu infrastruktūru. Bet redzams, ka gājamgāji vai tie, kas tur lokāli dzīvo, ir tie galvenie lietotāji. Ja mēs skatāmies arī uz citiem datiem, ir cilvēku kustību traucējumiem stundas laikā tiek konstatēts viens, tas arī parāda savu veidu faktu, kas rāda, cik ērti ir pārvietoties vai cik arī viņas mudina tur doties. Jo varbūt dažādi kavējuši faktori, kas neveicina. Tik arī apskatīts cilvēki, kas šķērso neatļautās vietās ceļi, kas ir 102 cilvēki. Pratreizējās ielas un tas marķējums, kuri gājēja pāreiz, tad vidū īsti pat nestrādā, jo cilvēki uzstās brīvi, nespiespiest, jo tā automašīna satiksme arī nav tik intensīva, kas vien jau parāda, ka cilvēki savu veidu gājēja ielu, viņi jau ir. Un interesanti arī bija novērot, ka neapzināti cilvēki paši izklaidējas, socializējas un gūst priek no tās vietas. Vai nu tas ir vienkārši spēlēšanās ar maidzinē, vai negaidīt satikšanās ar kaimiņu. Tā ir tās lokālā areāls, kur cilvēks iziet, gūst prieku, pa ko mēs, ko pat pilsētu veidojot, neapzināti dod saviem iedzīvotājiem, kas padara to vietu svarīgi, kas ir tie cilvēki. Jo interesanti fakts, ka mēs skatījāmies tikko tos skaitlis par kājējiem, kas bija 834, kas ir 3,2 reizes vairāk nekā automašīnas, redzam zonēm, cik attiecīgi atvēlētas vietas ir tanī vietā. Pētījums tika veikts šī krustojumā, bet redzam skats, ka aptuveni 95% ir automašīnas nosegts, un gājējiem zaļā krāsā iekrāsotais areāls ir diezgan mazs, un vēl var atzīmēt, ka šīs jau kur stāv jau automašīnas, būtu vēl tik tādi aizkrāsots ar celtumu krāsu. Bet šeit jau parvarēs skats uz skaistu skvēru, kur var izveidot un būt savu veidu jaunu rekreācijas vietu un savu patīkamu laiku pavadīšanu. Un tāpēc mans piedāvājums ir uzlabot to pilsētu, veidot kopēju līniju, kopēju gaitu, savienojot starp Pilsalu, Pasalu, Mītavas tiltu jau izveidotu, savienojot ar jau sākotnēji veidoto gāja ielu, un attiecīgi zilā krāsā iekrāsot, kuras ielas slēg no automašīnas kustību, daļai slēg. Protams, jau operatīvam dienestam, un kas pievēr preces, arī ir nepieciešams piekļūt, tāpēc ir daļai slēgta, bet galvenā automašīnas kustība tiek likvidē. Un attiecībā, saprotams, ka pasāžā ir pazemes autostāvie, tur ir labi iekārtot vita, kur ir limitēta kustības ātrums 20 km/h visticamā, un priekšrokot kājām gājējiem attiecīgi padarot to, kad izbrauktu uz lielā ielu, tiek rīko tikai uz labo pusi, arī samazinot vienu luksoforu skaitu, atvieglojot visu tiltu kustību, kas ļautu samazināt savu veidu sastrēgumu, mini sastrēgumu 5 minūšu garumā, kas notiek šeit. Un tādā veidā arī, kur ir pie cipariņš 2 atvērts vaļā, tur ir betona pluķis, kur ir mājas iedzīvotājiem, viņi no savas sēdes varēs tikt vienkārši uz abām pusēm ārā. Un tas, kas arī svarīgs, ir viena trešā punkta, kur, protams, nevar slēgt posmu ciet, bet tur var izveidot 8 metru garu gājai pārēji, trīsdimensiālu gājai pārēji, kas jau vien veicināt un likt saprast, ka tā ir tāda bīstama vieta, autovadītāji nebūtu interesēti trīp gaidēji. Un šeit ir tāds savu veidu vizualizācijas, kā viss varētu izskatīties, ja to pielietotu. Tas ir vairāk tēmats uz idejiskā līmenī, ka varbūt citādāk parādot vidi jau, kas iesāktais bruģējums, kas iet no pasaules gājēja filta, attiecīgi padarot vieti cilvēku. Arī šeit kreisā pusē var redzēt, ka coko līmenī jau notiek savu veidu uzņēmēja darbība, un tam teorētiski nākotnē jānotiek tā, ka viss dabiskā veidā pirmais stāvs kļūt pa uzņēmēju darbību un augšējos stāvos attiecīgu dzīvošanu. Ir arī no otrās puses, kur skatoties, ka tā vieta var būt citādāk, var būt pieejamāka un veicinošāk, lai cilvēki tur dotos, un savā veidā arī izveidot kaut kādu saistošu elementu, ko Jelgavā daudz runā par trūklaku nepieciešamību un tādā veidā, kas
izveidojis troplaku, ūdenskaņas un viss patīkam auru, kas varētu aicināt cilvēks ir jauna pulcēšanās vieta kopējā tīkla. Tas arī no mans būs viss, gadījumā ir kādi jautājumi, man kontakti šeit, ja kāds kautrējās tagad uzdot, bet priecāšos tagad atrodot. Jā, es tā kā te noteikti būtu labāk man parādīt, tas attiecīgi ir šeit. Tas ir pasāžas, jā, Rīgas katoļas iela krustojums, kur ir sākās pasāžas ēka, ejot no gāja tils tieši šinī, koncentrēt šinī atdalā. Jā. Turklāt ietekmē to milzīgo skaitu, piemēram, tā pasāžas klientu būs un tas, ka tu riķi ir administratīvi centri arī norēdzi? Ne, neietekmē tādā ziņā, ka pasāža pēc savas būtības diezgan labi nefunkcionē. Ir redzams, ka pasāžas, kā tirzniecības centrā, ir vairāk stāvi tukši un galvenā fasāde, kas pārsvarā uzņēmējdarbība ir parasti vaļēja un ar produktiem izvietot ir slēgta, kas jau tagad īstenībā nefunkcionē. Un saistībā ar biroju centriem un tādā veidā tā piekļuve ir limitēta tādā ziņā, ka, protams, pie pašām durvīm nevarēs piebraukt, bet nekādas problēmas nesaistīs, ja iegriezīsies šeit, personi izkāps un dosies transportu. Jautājums vairāk bija par to, vai tas neietekmē to automašīnu, to skaitu, to lielo pulsu. Jautājums, vai tas bija tīri tranzīts par to ielu, vai vienkārši tomēr saistīts ar to, ka tur ir šie administratīvie centri, biroji un pasāži? Manā kontekstā, kā es uzskaitīju, tas bija vairāk tranzīta. Jo no 258 automašīnām trīs automašīnas apstājās, lai dabūtu kvalitīvāks rādītājs, protams, jāveic vēl mērījumi dažādās laika stundās un konkretizējumi. Ja tas ir tāds sākotnējais ieskats idejas. Kādi jautājumi? Reņa jautājums, kas sākumā pieminēt pilsētas centrus, kas visiem saprotams ir jāgi skaidri, ja tā zinām, prezentīvā pilsētas daļa, kas rakstums pilsētas būtība. Ja šobrīd būtu Jelgavā jāatpalaka aplis vai jāatrafinē, kur ir pilsētas centrs, kur tur ņemtuši? Jā, paldies pie jautājumu. Man kā cilvēkam, kurš nav dzimis Jelgavā, ir šīs pilsētas viesis un arī savai dzīvoju tagad netālu. Mans pilsētas centrs, kurs orientējās, ir šis areāls, kas ir Kercobu jēta, plaukums aiziet līdz kultūras namam, pasāža, salā, viss ir tas centrs. Jo sarežģīt Jelgavā ir arī tā lieta, ka nav konkretizēta pilsētas centrs vai tā sirds, kas salīdzinota Liepāja, ir rožu laukums. Šeit būtu interesanti uzklausīt iedzīvotāji, ko viņi saprot, kur vieta ir pats centrs. Tātad rezumējot nelietas secinājums ir, veicot kaut kādas kvalitātes pārbūves, pārmaiņas pilsētu vidē. Mēs varam arī šo struktūru mainīt un uzsvars pilsētas vidē un pēc zināmiem izvēlētiem principiem vai pēc izdevot no socializēšanas izdevot jau laikam. Jā, tieši tā, un beidzot kaut kāds izmaiņas arī notekinētos tas centra aplis un savu veidu kustībā, kā cilvēks pārvietojās. Jo saprotams, ka Hercegu Jēkabu laukuma spēlē lielu lomu, kur notiek publiskie pasākumi un tādā veidā. Un cilvēki zina, kur ir centrs, jo lasot aptaujas atbildes, viņi teica, mēs negribam autoavostu un tirgu tālu prom no centra. Nu tātad kaut kur viņš tajā sajūtā droši vien ir, vai ne? Vēl kādi jautājumi? Mani jautājums par tām var atšķirt. Tur slaidā bija minēts, ja, ka darba vietas Jelgavai 25 099. Jā. Jā? Tā bija pašā sākumā. Jā. Rīgā strādā 12 730. Tas ir par 3178 vienībām vairāk nekā vispār darbspējīgā vecumā. No kurien strādās tā starpība?
šis jautājums tiešām ir jāsaprot, jājautā Jelgavas pašvaldībai, jo tas ir no viņa publiskā pārskata datiem, kur fiksēts viņa noteiktais Jelgavas darbietskaits. Tur ir jāanalizē, jāizprot, vai tu nav uzskaitītas personas, kas strādā dažādās vietās. Tas arī var veidot mobīdi, ja personas strādā dažādās vietās, un jāsaprot, no kur tā ir ievārta pašvaldība. Šeit strādā ne tikai Jelgavas iedzīvotāji, bet arī apkārtējo teritoriju iedzīvotāji. Līdz ar to šos cipars nevar sortēt. Jā, paldies, jūs man atgādināt, jo, ja es nemaldos, Jelgavas kādāji bija 50-60% no Jelgavas. 50%? Jā. Jā, un papildinot ilgu darbspējas vecums skaitās no 40 gadiem. Man varētu ļoti daudzi, kas ir izglīti, jaunieši, kas ir izglītības iesnāk. Brīnišķīgi. Vai vēl kādi jautājumi vai precizējumi? Un var gadīties kāds neskādā līgā. Protams, tas ir interesants fakts, jo tā ir statistika, par ko var daudz un labi diskutēt. Jo viens, ko labi interesants statistika, ko varētu papētīt LMT veicā, bija reģionālas reformas, kad izpētīja zvanu signāls, no kuriem tieši zvanā darba laikā, ārpus darba laika un sestdienā svētdienā. Tas īstenībā var būt drusku precīzāk saprast, kur tie cilvēki koncentrējas. Mums Limbažos viņi arī ATR tieši prezentēja, uz kuriem novadījumi pārvietojas šie 30%. Tas arī līdzīgas proporcijas bija. Tas jau labi pārējā. Jā. Vēl kāds jautājums? Vai mēs varam doties teikt paldies Reinim par arī atbildēju? Paldies! Paldies!